Labdien! Atkal Ventspilī, Latvijā, pasaulē. Dzels jākaļ, kamēr karsta. Kad jau tas runājamais man ir uznācis, tad tas notiek. Parunāsim par to, kādi mēs esam, bet kādi mēs varētu kļūt. No paudzes paudz ir tie neapmierinātie, burkšķīgie, un tad nākošā paudze mēģina tā, ko mēģina. Uz tevi jau tev saka, nē, es nebūšu tāda, kā mamma, pagriež muguru un dar atkal. Un tad sāk ēst to meitu, jo tā oma ir atkal to savu meitu ēdus. Vai arī ar vīriešiem tāpat notiek. Vai tiešām nevar pateikt tos labos vārdus? Un tas pats par veselību, gadiem, jaunību un vecumu. Šodien lielākā daļa cilvēka ir aizmirsuši, ka pirms 20 gadiem 70 bija ļoti, ļoti vecs. Un ja nomir 68, tad teica, nu tas jau savu mūžu ir nodzīvojis. Tagad 80 domā, ka būs mūžīgi. Nevar kaut ko izdarīt čīkst, nu nebūs jaunāks. Tikai ar to jau 60 mums uzliek bremzes. Un tad visu vajag darīt lēnāk, un tad jau mēs izdaram. Tik, cik mums ir vajadzīgs. Bet cilvēks ir bezgals, viņš grib vēl un vēl. Vai vajag? Nu, taču nevajag. Mēs kapā līdzi neko neņemsim. Mums nevajag daudz. Bet ir jāiemācās novērtēt to, kas ir. Ir jāmācās priecāties par to, kas ir. Un tad arī būs. Un dalīts prieks ir div tik liels, dalīts bēdas ir div tik mazs. Un viss ir kārtībā. Ne par ko nav jāsatraucās. Apzināsimies savu vietu šai pasaulē, priecāsimies par tām saknēm, kas šeit mums ir. Šī ir brīnišķīga vieta, kurā mīt brīnišķīgi cilvēki. Nu, labi, ir jau tie pasaules likumi, 10% ir norakstām, to mēs redzam, 20% vēl pacensties, to arī var redzēt, pārstāsim čīkstēt. Mēs esam, mēs bijām, un mēs arī būsim. To, kad pasaulē liels pārmaiņas un jaunais laikmets praktiski jauno enerģiju ir klāt, nu, tikai kāds negrib to redzēt, tā nav mūsu problēma. Ar naudu un dūri neko te nevar vairs izdarīt, un tas arī vairs nenotiks. Un tās zemes, kas ir iedomājušās, kas drīkst valdīt par pasauli, jo viņi ir lieli, nu, arī savu pērienu dabūs. Nekas tāpat par velti šai pasaulē nenotiek, un par visu ir jāmaksā, un viss nāk atpakaļ. Un to arī mēs jau redzam. Katrai tautai Dieviņš ir iedevis savu vietiņu. Un tur tai vietiņā. Viņi var būt laimīgi, vairoties, būt veseli. Bet tad ir tai tautā neliela daļa, kas domā, ka viņiem pienākas vairāk. Un tā nav taisnība. Un tad pārkāp robežas, gan fiziskas, gan mentāls. Un tik un tā viss nāk atpakaļ. Un tā tas vienmēr ir bijis un arī būs. Mums ir ļoti, ļoti paveicies. Lūdzu, nedusmojieties, nelāziet galvu par to, ko dar citi. Ir svarīgi, kādi jūs esat šodien. Tas blīkšs pa vakcīnām ir izdevīgi tiem, kas sēž pie varas. Jo kamēr cīnās un bļaustās par vakcīnām, tikmēr nepievērš uzmanību, kur aizpeld miljoni, kur būs vēl jāatmaksā. Varbūt, ja būs kam. Ja var strīdēties par firmu, kur ir saražojis 30 km žogu, un tur nav krimināla lietas, ir tikai aizdomās turamie, jo papīra nebija kārtībā. Bet mums ir 10 firmas, kas ir grābuši, kampuši, maksājuši politiķiem. Bet kā var dabūt naudu aploksnēs, ja tu pildi valsts pasūtījumu, es vēl šodien nesaprotu? Jūs saprotat? Es domāju, ka nē. Jo mēs lielākā daļa esam godīgi cilvēki.
Mēs arī zinām, ko nozīmē gods. Pērienu dabūs tie, kas nezina. Bet mēs tie nebūsim. Mēs teiksim nē. Blēžiem, zagļiem un meļiem. Mazu mīļu vārdiņu nē. Tas jau arī nozīmē mīlēt sevi, ja tu proti pateikt nē. Bez dusmām, bez naida un arī bez bailēm. Mēs taču mēģināsim, vai ne? Lai pāriet šie pērkoni, lai pāriet šie negaisi, lai bruk, kam jāsabruk, un mēs modīsimies. Lai mums visiem kopā labi izdodas. Paldies!